Labs vakars jūsu mājās, EVTN ēterā ziņas darba nedēļas noslēgumā studijā Ģirds Linde. Starp Artemis 2 apkalpes locekļiem ir arī kāds pārliecināts kristietis, kurš savu ticību atklāti paudis, un tas ir misijas pilots Viktors Glovers. Glovers misijā līdzi paņēmis savu bībeli. Jau iepriekšējā misijā uz starptautisko kosmosa staciju viņš ņēma līdzi bībeli un dievgalda piedarumus, lai praktizētu ticību arī orbītā. Viņš ir teicis, ka lasot bībeli un vērojot Zemi no kosmosa, viņš to redz kā brīnišķīgu oāzi un dieva radību, kas nodrošina cilvēcei visu dzīvībai nepieciešamo. Viņš arī izmantojas frāzi, ka uz raķetēm ateistu nav, norādot uz ticības lomu riskantās situācijās. Lieldienās, atrodoties ceļā uz Mēnesi un vēlāk tās orbītā, Artemis 2 apkalpes sūtīja vairākus personīgus un garīgus vēstījumus, kuros uzsvēra vienotību un Zemes unikalitāti. 6. aprīlī tieši pirms sakaru pārāvuma, kad kuģis devās aiz Mēnesi tā tālajā pusē, Glovers citēja Kristus doto augstāko bausli. Mīli Dievu ar visu savu būtību un mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Glovers arī aicināja visus cilvēkus, neatkarīgi no viņu kultūras vai ticības, izmantot lieldienu laiku, lai atcerētos, ka mēs visi esam viens un tas pats, un mums jāturas kopā. Lai uzturētu svētku garu apkalpi, kuģī paslēpa lieldienu olas, kas bija gatavotas no dehidrētas olu kultenes. Koncerta zālē Palladium Rīgā šī gada 2. augustā uzstāsies amerikāņu kristīgā rokgrupa POD. Grupas nosaukums POD, Payable on Death, cēlies no banku termina maksājums nāves gadījumā ir vienošanās starp banku un klientu, kas ļauj automātiski nodot kontā esošos līdzekļus norādītajam labuma guvējam pēc konta īpašnieka nāves. Grupa izvēlējās šo nosaukumu kā tiešu saikni ar kristīgo teoloģiju, kas skaidro, ka tā kā Jēzus mira pie krusta, kristiešu parādi Dievam ir samaksāti. Citiem vārdiem sakot, visi ticīgie, pieņemot, ka Jēzus tika upurēts viņu labā Dievu vārdā, ir mantojuši mūžīgo dzīvi. Grupa popularitāti savulaik iemantoja ar 2001. gada albumu Satellite ar tādām dziesmām kā Alive, Youth of the Nation un Boom. Jāatzīmē, ka POD ir viena no retajām kristīgā metāla grupām, kas guvusi globālu slavu un fanu bāzi. Tās popularitātes augstākais punkts bija new metāla žanra uzplaukuma laikā 1000 gadus mijā. Koncertā Rīgā būs iespēja dzirdēt gan labi zināmus hitus, gan jaunāko materiālu, piedzīvot grupu, kas vairāk nekā 30 gadu garumā saglabājas savu enerģiju un spēju uzrunāt klausītājus visā pasaulē, vēsta koncerta rīkotāja. Asprātīgā veidā blogeris norāda uz latviešu nacionālajām īpatnībām svinot lieldienas. To, kāpēc svinām pat veselas 4 dienas. Daudz šīs dienas pavada nevis baznīcā, gavēnī, lūkšanās un pārdomās, bet apdarot visus iespējamos dārza, lauku un mājas darbus, bieži vien aizmirstot svētku patieso, grandiozo nozīmi gan latviešiem, gan visai cilvēcei. Did you know that Easter is always 4 days off in Latvia? And let me tell you why that is. Easter is important because it celebrates the resurrection of Jesus Christ, which is the foundation of Christian faith. It celebrates the victory over sin and death and the possibility of eternal life through belief in Him. It also represents hope and the new beginnings, very much like the arrival of the Savior. Šajās lieldienās Francijā tika kristīti vairāk nekā 20,000 pieaugušo un pusauģu, kas ir par 20% vairāk nekā iepriekšējā gadā. Jaunā ziņojumā, ko publicējusi Francijas bīskapu konference, sniegti jaunākie statistikas dati par 2026. gada lieldienām, kuru laikā aptuveni 8,200 pusauģu un 13,200 pieaugušo pievienojās katoļu ticībai. Ziņojums norāda, ka lielākā daļa jaunpievērsto ir jauni pieaugušie vecumā no 18 līdz 25 gadiem, kam cieši seko vecuma grupa no 26 līdz 40. Sievietes veido lielāko daļu, aptuveni 62% no kopskaita. Baznīcas provincēs vislielāko kristību skaits bija Parīzē, tai seko Marseļa un Liona.
No Eiropas uz Centrālu Ameriku. Centrāla Amerikas valstī Nikaragvā turpina pastiprināt spiedienu uz reliģiskajiem līderiem, ierobežojot ticības brīvību. Organizācija Christian Solidarity Worldwide norāda, ka valdības mērķis ir kontrolēt vai apklusināt tos, kurus tā uzskata par draudiem. Ziņojumā fiksēta 309 reliģiskās brīvības pārkāpumi 2025. gadā. Būtisks pieaugums salīdzinājumā ar iepriekšējo gadu. Valsts prezidenta Daniela Ortegas vadībā varas iestādes ierobežo publiskus reliģiskos pasākumus, uzrauga dievkalpojumus, aiztur garīdzniekus un likvidē reliģiskās organizācijas. Valdība ir aizliegusi tūkstošiem publisku reliģisku procesu, īpaši Lieldienu un Klusās nedēļas laikā. Kopš 2018. gada ir reģistrēti vairāk nekā 1000 uzbrukumu katoļu baznīcai. Valsts ir pārņēmusi savā kontrolē katoļu universitātes, skolas, labdarības organizācijas un pat veselus klosterus. Baznīcas bankas konti bieži tiek iesaldēti, apgrūtināti to sociālo darbu. Lai gan represijas visvairāk skārušas katoļus, tās arvien biežāk vērstas arī pret protestantu evaņģēlisko draudzēm un ASV misionāriem, kurus apsūdz par nacionālās integritātes graušanu. Vēsturiski Nikaragva ir izteikti katoļu ticīga zeme, taču pēdējās 10 gadēs pieaugusi protestantisma ietekme. Katoļi ir aptuveni 40 līdz 50%. Toties protestanti un evaņģēliskie kristieši ir aptuveni 30 līdz 35%. Konflikts sākās 2018. gadā, kad baznīca atbalstīja mierīgos protestētājus un mēģināja darboties kā mediātors starp opozīciju un valdību. Ortega nodēvēja priesterus par teroristiem un apvērsuma plānotājiem. Pirmo reizi vēsturē ir izdota Romas misāle latgaliski. Romas misāle ir grāmata, no kuras priesteris celebrē svēto misi. Izsakot mises vārdus, priesteris nedrīkst improvizēt, bet viņam jālasa vārds vārdā baznīcas apstiprinātie teksti. Tā baznīcas visaugstākā lūgšana, kas ir mise, ir vienota baznīcas lūgšana visā pasaulē. Ja līdz šim mises latgaliski notika no latviešu grāmatas, priesterim pārliekot tekstu latgaliski, beidzot mums ir sava misāle latgaliski, kas nozīmē arī to, ka latgaliešu valodas tiesības atzīst arī Vatikāns. Lai ir slavēts Jēzus Kristus, mīļi draugi, mīļi latgalīši, šodien ir Lieldiena, 2. aprīlī, Rēzeknes Aglinas diecēze Lielos ceturtdienas krizmas mise. Prīsterim tika dovota Latgales draudzēm latgalīšu misāle pazavērīt. Pirmo mises gromata izdota latgaliski. Te ir viesturiska dīna latgalīšu volūdai, latgalīšu literatūrai, tāpēc, ka pats Vatikāns autkon ir atzins latgalīšu volūdas statusu un pazavērīt. Tagad svētos mises būs svinētas no šos gromatas visos Latgales draudzēs. Pazavērīt, būs skaidri teksti, skaidri vārdi, un mēs visi lūksimies kopā no šos jaunos misāles. Dorgi draugi, kad bija pēdējais uz svēto misi, ateit un dzirdēt skaidru, skaistu latgalīšu valodu Vatikāns, kuru mums ir apstiprinājis. Ja jau pieminēju Vatikānu, tad nākamā ziņa kā reiz no Vatikāna. Vatikāna valsts sekretārs Pietro Parolīns aicinājis kristiešus kļūt par miera balsīm, neatstājot pāvestu Leo vienu viņa nostājā pret karu. Intervijā Parolīns norādīja, ka pāvesta balss ir pravietiska, taču pastāv risks, ka tā kļūs par balsi, kas sauc tuksnesī, ja to konkrēti neatbalstīs un nepalīdzēs. Viņa izteikumi palīdz arī saprast miera lūgšanu vigīliju, ko Leo izsludinājis 11. aprīlī. Parolīns atsaucas uz Irākas karu, kad pāvests Jānis Pāvils II centās novērst konfliktu, bet palika viens. Tāpēc viņš uzsvēra nepieciešamību atbalstīt pašreizējā pāvesta aicinājumu uz mieru, kas ir neapbruņots un atbruņojošs, kā arī noraidīt viltus propagandu par bruņošanos. Vajadzīgas vairākas miera balsis, vairāk balsu pret neprātu, kas sasaistīts ar straujo bruņošanās sacensību, vairāk balsu mūsu
nabadzīgāko brāļu un māsu labā, vairāki ideju, piemēram, no katoļu universitātēm, jauniem ekonomikas modeļiem, kas balstīti taisnīgumā un rūpēs par vājākajiem, nevis naudas elku pielūgsmē. Sacīja Parolīns, problēmas sakne ir multipolārā pasaule, kurā dominē spēka prioritāte, kur valstis vairāk paļaujas uz spēku nekā uz starptautiskajām tiesībām. Tas, viņa prāt, radīs dubultstandarts, kas redzami atšķirīgajā reakcijā uz uzbrukumiem civiliedzīvotājiem Ukrainā un postījumiem Gazas sektorā, ko bombardē Izraēla. Viņš uzsvēra, ka šie dubultstandarti sasaistīti ar spēka prioritāti, kur starptautiskas tiesības tiek izmantotas tikai tad, kad tas ir izdevīgi. 23 Latvijas nevalstiskās organizācijas ir paudušas publisku atbalstu Somijas parlamenta deputātei Päivi Räsänenai saistībā ar Somijas augstākās tiesas spriedumu un ilgstošo tiesvedību par viņas publiski paustajiem reliģiskajiem uzskatiem. Pēdējo gadu laikā Päivi Räsänena lieta ir kļuvusi par nozīmīgu vārda, ticības un pārliecības brīvības pārbaudi ne tikai Somijā, bet arī plašāk Eiropā. Latvijas nevalstiskās organizācijas uzsver, ka demokrātiskā sabiedrībā vārda un reliģijas brīvība ir būtiskas pamatiesības, kuras jāaizsargā un jāstiprina. Organizācijas savā vēstulē pauž arī bažas par tendenci, ka aizsardzoties ar naida runas jēdzienu praksē tiek ierobežota vārda un reliģijas brīvība. Tiek norādīts, ka pastāv risks, ka sarežģīti un sabiedrībā neviennozīmīgi vērtējumi jautājumi var tikt padarīti par tabū tēmām, par kurām cilvēki baidās brīvi izteikties. Latvijas NVO uzskata, ka šī lieta var kļūt par nozīmīgu precedentu, kas ietekmēs vārdu un ticības brīvības robežas Eiropā, un tādēļ izsaka solidaritāti Päivi Räsänenai, novēlot izturību un spēku turpmākajā darbā. Dzīve kā teātris, jeb teātris kā dzīve. 17. aprīlī Valmieras teātra apaļajā zālē pirmizrādi piedzīvos amerikāņu dramaturga un režisora Džona Patrika Šenlija plašu atzinību gūsī luga Šaubas Toma Trēņa režijā. Iestudējums ir psiholoģisks stāsts par patiesības meklējumiem un to, kā aizdomas spēj graut cilvēku dzīves. Amerikas katoļu skolas direktorei māsai Aloīzai rodas aizdomas, ka skolas mācītājs tēvs Flints iespējams pastrādājis noziegumu. Tiešu pierādījumu nav, taču jautājums par mācītāju vainu strauji samilst. Šaubas sēd cilvēks, jo kļūst neiespējams saprast, kam pieder taisnība un kam var uzticēties. Izrāde liek skatītājiem uzdot nērtus jautājumus, vai aizdomas bez pierādījumiem var būt pamats rīcībai. Vai klusēšana ir tikpat bīstama kā nepatiesas apsūdzības? Režisors Toms Trēnis par izrādes aktualitāti. Šis darbs ir ļoti aktuāls šodienas kontekstā. Mēs dzīvojam laikmetā, kad ar vienu anonīmu vēstuli vai ierakstu sociālajos tīklos ir iespējams, ja ne iznīcināt, tad vismaz pamatīgi iedragāt kāda cilvēka reputāciju. Sabiedrībai ir tendence nosodīt un uzticēties pirmajam visskaļākajam viedoklim, kaut reizēm tas nemaz nav tā, kā izskatās. 2005. gadā Luga Šaubas saņēma gan Pulicera balvu dramaturģijā, gan Tonija balvu kā labākā luga. Tas ir viens no dramaturga Džona Patrika Šenlija nozīmīgākajiem darbiem, kas guvis plašu starptautisku atzinību arī pēc ekranizācijas ar Merilu Strīpu un Filipu Seimūru Hofmanu galvenajās lomās. Filma saņēma 5 Oskara nominācijas. Noslēgumā par laikapstākļiem. Nedēļas nogalē mākoņu debesīs būs vairāk un vietām gaidāmi arī nokrišņi. Naktis būs dzēstras un termometra stabiņš vēl daudz viet noslīdēs zem nulles atzīmes. Taču dienās kļūs mazliet siltāks. Jaunadēļ debesīs biežāk parādīsies saule, nedēļas sākums būs sauss. Gaisa temperatūrai būs tendence paaugstināties, vietām termometra stabiņš pakāpsies un pārsniegs plus 15 grādu atzīmi. Lai jauks vakars un izdevusies nedēļas nogale!